Tiesvedībai par jauno aktieru pārpirkšanu nav juridiska pamata, saka gan kultūras ministrijā, gan teātra eksperti. Reaģēt uz Jaunā Rīgas teātra mākslinieciskā vadītāja Alvija Hermaņa izplatīto paziņojumu, kurā viņš pauž gatavību vērsties tiesā pret Dailes teātri saistībā ar jauno aktieru pārpirkšanu. Kaut arī teātri Latvijā saņem valsts finansējumu, aptuveni pusi savu budžetu tie nopelna paši, tāpēc var brīvi noteikt aktieru atlīdzību. Laiki, kad aktieri spiest nostrādāt vienā teātrī ilgus gadus, esot beigušies. Turpina Vita Anstrate. Lielais teātra biznesmenis Juris Žagars un viņa draugs, domās Dailes teātra mākslinieciskais vadītājs Viesturs Kairišs, var jau sākt gatavoties kārtējai lielajai tiesasprāvai. Tā sociālajā vietnē Instagram raksta Jaunā Rīgas teātra mākslinieciskais vadītājs, veltot pārmetumus Dailes teātrim par citēju jauno aktieru brutālu pārpirkšanu, kā no Jaunā Rīgas teātra, tā arī Valmieras un Liepājas teātriem. Uzrunāti esot 12 aktieri, raksta Alvis Hermanis. Viņu vārdus panorāmai Jaunajā Rīgas teātrī gan nenosauc, bet uzsver, ka šo aktieru sagatavošanā ieguldīti milzu resursi. Jaunais Rīgas teātris, Liepājas teātris, Valmieras teātris ir ieguldījuši milzīgu laiku, enerģiju, dvēseli, visu kaut ko citu vēl, lai sagatavotu tos aktierus. Un tad atnāk kaut kāds bagātais Žagars, tāpēc, ka Dailes teātrim, protams, ir citi līdzekļi, viņus vienkārši pārpērk. Dailes teātris šodien izplatījis rakstisku paziņojumu, kurā teikts, ka teātrī pašreiz ir 4 brīvas štata vietas un esot uzrunāti vien 3 jaunie aktieri, nevis 12, kā arī viens vidējās paaudzes aktieris. Sazvanīts teātra direktors panorāmai sacīja, ka Alvija Hermaņa rakstītais esot apmelojumi un nepatiesas ziņas. Tad visu, ko viņš tur ir sarakstījis, jūs saucat par apmelojumiem? Ne visu, bet nu, mēs tāpēc arī mēs rakstām. Mums jau vairāk nav jākomentē, kā cilvēka privātais viedoklis viņa Facebook kontā vai vakarā. Bet tad nevienu neesat uzrunājuši jauno aktieru piesolot maksāt vairāk? Nu, protams, ka nē. Protams, ka nevienam nav piesolīts maksāt vairāk, kā mēs maksājam uz teātra aktieri. Savukārt Viesturs Kairišs savā Facebook profilā raksta, ka ir gandarīts par to, ka aktieri izvēlas tieši Dailes teātri. Tomēr Alvis Hermanis uzsver, ka runa ir par valsts naudu un prasītāji tiesā būtu nevien jaunais Rīgas teātris, bet arī Valmieras un Liepājas teātris. Kultūras ministrijā pārkāpumus šajā situācijā nesaskata un pamatu tiesvedībai arī nesaredz. Jo valsts kapitāla sabiedrības, protams, viņas operē brīvajā tirgū, tajā skaitā konkurē zināmā mērā arī par cilvēku resursiem. Līdz ar to, protams, nav aizliegts cilvēkiem pāriet darbā no vienas organizācijas uz citu. Un arī algas varot noteikt kādas vēlas. Nekādā gadījumā nedrīkst pieļaut konkurences pārkāpumus vienojoties par algām. Balstoties uz dažādiem kritērijiem, valsts teātriem ik gadu piešķir budžeta dotācijas pēc vienotas formulas, tātad tās ir līdzvērtīgas. Šogad jaunajiem Rīgas teātrim piešķirti vairāk nekā 2 miljoni eiro, Dailes teātrim vairāk nekā 3 miljoni eiro, jo tas esot lielāks teātris. Bet otru pusi sava budžeta teātri nopelna paši. Ko jūs tiesā liktu kā argumentus, ja jūs iet uz tiesu? Nē, nu, es tikai gribu pateikt, ka mums ir visādi plāni padomā un, var sakot, nu, Žagaram vasara nebūs mierīga. Kāda būtu juridiski argumenti, ja šobrīd katrs var maksāt, cik grib, ja nav tā kā sportā, ka gluži ir jāatmaksā tas ieguldījums par viņu sagatavošanu, tad kas liec šo pārpirkšanu? Tas jāizdomā, jo šitā pilnīgi Latvijas teātra vēsturē šitā pilnīgi jauna situācija. Notikušais gan varētu būt pamats diskusijām par radušo situāciju un to, vai aktieriem ir pienākums strādāt kādā konkrētā teātrī, bet šāda praksa pasaulē vairs nav pieņemta. Un uz to ar piesardzību raugās kā eksperti, tā amatpersonas. Šī tradīcija par to, ka katrs konkrēts kurs ir domāts kādam teātrim, viņa ir nu, tāda nerakstīta un ilgstoši iestrādājusies, bet tas nenozīmē, ka tā ir vienīgā iespējamā, jo teātri jau nefinansē šo aktieru izglītību, to finansē kultūras ministrija. Mēs arī Latvijas kultūras akadēmijā vairāk liecamies šobrīd uz to, ka vairs nu, neveidot šādus speciāli īpaši kādam teātrim domātus kursus, bet tomēr mūsu uzdevums ir sagatavot labus aktierus
Un tad tālāk jau tad viņi gan paši var mēģināt izvēlēties un sev piedāvāt, vai arī kāds viņus noskata un aicina, un tā jau ir arī tomēr viņu izvēle. Ministrija nākamnedēļ plāno sasaukt teātra padomes sēdi, kurā konfliktā iesaistītās puses varētu sēsties pie viena sarunu galda. Vita Anstratēnis Kupčs, Latvijas televīzija.